Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā 10 gadus Cēsu novada Jāņmuižā tukša un pamesta stāv profesionālās vidusskolas ēka. Pēdējā laikā namo aizvien biežāk posta vandaļi, nesen izcēlies pat ugunsgrēks. Tikmēr privātīpašniekiem pagaidām nav skaidra redzējuma, ko darīt ar ēku, kuras atjaunošanas plānus izjaukušas strauji pieaugošās būvniecības izmaksas. Jāņmuižas profesionālo vidusskolu 2011. Gadā pievienoja toreizējam Priekuļu tehnikumam. Kopš 2014. Gada mācības šeit vairs nenotiek, gan mācību, gan kopmītņu ēkas palika tukšas. Valsts nekustamie īpašumi Jāņmuižas skolas kompleksa ēkas izsolēs mēģināja pārdot vairāk kārt. Beidzot, 2019. Gadā tas izdevās. Jāņmuižas skolu izsolē pārdeva par 5000 eiro. Savukārt kopmītnes ēku pārdeva par 3700 eiro. Tiesa gan zeme zem abām ēkām pieder Zviedrijas pilsoņiem. Turpat blakus skolas ēkai dzīvojošais Aigars Benezes RTV stāsta, skumja skatīties, kā ēka iet postā. Pēc izsoles nams nonāca privāti īpašumā un pēdējā laikā to sākuši postīt vandāļi. Vai vietēji jaunieši vai kaut kas tur vietējā stands bija, redzējuši vai ko, ka arī kaut kādi Cēsu jaunieši laikam atbrauc pie tiem draugiem. Un tad viņi, es nezinu, vai tusē, kā saka, vai kaut ko. Ir arī kaut kādas alkohola pudeles redzēts, protams. Aizvadītajā nedēļā skolas ēkas sporta zālē izcēlās ugunsgrēks. To pamanīja vietējā bērnudārza audzinātājs. Lai gan izdega nedaudz, vēl šodien gaisā jūtama deguma smaka. Logas laikam un tos attaisīja tie ugunsdzēsēji. Jo, laikam, lai kaut kas pabēdinās, bet pirms tam jau šeit, ik pa brīdim izsit kādu logu no tās pusītes, tur, laikam, ēdnīcas daļa bija, durvis uzlauž. Zālē pēku šogad nav pļauta un apkārtnē izmētāti atkritumi. Patruļu laikām nama apseko arī Cēsu novada pašvaldības policija. Tās priekšnieks norāda, īpašniekiem draud arī administratīvā atbildība par laikus nesakoptu īpašumu. Papildus drošībai, saskaņojot ar īpašnieku pašvaldības policiju pie īpašumu var uzstādīt nakts redzamības kameras. Šādi bīstamāki objekti tiek iekļauti patruļu dienas apsekošanas maršrutos, kas tiek kontrolēts ar apsekošanas žurnālu, kur atzīmēs, cikos viņi kurā vietā ir bijuši. Uzņēmuma pārstāvi, kur īpašumā ir Jāņmuižas skolas ēka, zina par vandālismu un, lai to novērstu, ir gatavi meklēt risinājumu un sadarboties ar pašvaldības policiju. Mēs noaugojām vienu vietējo vīrieti, kuram maksājām, un viņš jau nevar nosargāt katru puisi vai meiteni, kuri tur naktīs lien iekšā tikus. Mēs cīnījāmies ar sekām. Atcīm redzot, tomēr būs vēl kaut kas jāiegulda, lai tas pasargās no to jauniešu iebrukumiem. Šitā šaubos. Īpašnieki RTV norāda, ka nama attīstības plāni esot apstājušies strauji augošo būvniecības izmaksu dēļ. Bija jāpārveidot šo skolu par dzīvokļu ēku. Mums ir arī ļoti liela nauda jau pieguldīta arhitektūrā, plānošanā, pārplānošanā un tā tālāk. Tikmēr būvniecības darbi jau notiek turpat blakus esošajā kopmītņu ēkā. Šī projekta attīstītāji norāda, ka ēku plānot siltināt un izbūvēt īres dzīvokļus. Lai cilvēkiem būtu reģionos arī ko izīrēt. Tur plānoti apmēram 80 dzīvokļi. Pārsvarā divi stabi un daži arī trīs stabi dzīvokļi. Pagaidām mums termiņa noteikti nav. Plānojam uz nākamo gadu uz vasaru. Izglītības un zinātnes ministrijas informācija liecina, ka kopš 2011. Gada Latvijā slēgtas vai reorganizētas 24 arodvidusskolas. Laura Jansone, Mats Musakovskis, Vidzemes televīzija.